Jēkabpilī Madonas ielā ir kāda Jēkabpils novada pašvaldības īpašumā esoša ēka, kura netiek pienācīgi apsaimniekota un ir bīstama. Par to ir sašutuši vietējie iedzīvotāji, kuri vairāk kārt ir sazinājušies ar pašvaldību, taču bez ievērojumiem panākumiem. Protams, tā ēka jau sadalās. Paskaties, no vienas puses, no otras puses jau neskaitāmus gadus. 10 gadus stāv un nevienam nav vajadzīga. Agrāk šīs telpas īrēja, lai kaut kas būtu, bet tā pat nezinu. Neredzu, ka tur kāds ietu. Ja iet, tad ļoti reti. No tās puses siena brūk, krīt ķieģeļi, bet tur mašīnas stāv. Ķieģeļu celtne atrodas tuvumā ceļam un citām mājām. Bīstamais objekts nav norobežots ar žogu vai lenti, nav arī piestiprināts siets, kas noturētu krītošos gabalus. Tāpat būvgružus pašvaldība nesteidz savākt, tie ir palikuši turpat, kur nokrituši. Ēkas sliktais tehniskais stāvoklis nav vienīgā problēma, tai nav arī adreses. Vietvarā norāda, ka ar šīm problēmām steidzīgi jātiek galā. Es to ēku apsekoju un tuvākajā laikā uzliks to numura zīmīti ēkai. Būs norīkots arī pašvaldības būvinžnieris, kas apsekos, sagatavos apsekošanas aktu, kurā norādīts, kādi darbi ir jāveic, lai savestu šo ēku kārtībā. Varbūt viņi ir jānojauc un atbilstoši arī izmaksas, cik mums tas maksās. Šā gada 28. martā ir apstiprināti Jēkabpils novada domes saistošie noteikumi par ēku numura zīmju, māju un ielu nosaukumu norāžu izvietošanu Jēkabpils novadā, kuri nosaka, ka pie ēkas ir jābūt numura zīmei, kura ir jāizvietos fasādes. Noteikumu ievērošanu kontrolē Jēkabpils novada pašvaldības policijas amatpersonas un Jēkabpils novada attīstības pārvaldes vides dizaina speciālists. Ja tiek konstatēts, ka noteikumu prasības nav ievērotas, var tikt izdots administratīvais akts. Madonas ielas mikrorajona iedzīvotāji jautā, vai šos noteikumus nebūtu jāievēro arī pašvaldībai. Neapsaimniekotu avārijas stāvokli esošu ēku nojaukšana Jēkabpils pilsētā norit jau aptuveni 7 gadus. Līdz šim demontēti jau vairāk nekā 10 grausti. Šogad Jēkabpilī plānots nojaukt 6 degradētas būves, bet šajā sarakstā nav konkrētās Madonas ielas ēkas. Novadā kopumā ir daudz nekoptu ēku, un daļa no tām ir pat sliktākā stāvoklī. Pašvaldībā atzīst, ka priekšā liels darbs. Sandra Pēgļkalne, Kata Katrīna Strode, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.